24 होते ही उन 100 दिवस का एक दूसरे नए धर्म को वीडियो को कार्यों स्थाई चीन तले ते Zobaslecima.
человек не касаться. Сказаться. Еще кто сказал. Я и так отлаю, я себе жмет. Так и человек бы мне стало. Бусом. Экшен. Блядь, меня лайком fucking kiss guy. Baļops, viņš saprot, viņš baidās, viņš gāja laikam uz piekto stāvu. Atmērs dzēlēm. Tur tur, kur duri visotvēlē. Es sorry, fucking. Man ir zinu tas, ka es uzkrāju piekto stāvu, man bija sirds, pie sirds ir atsins. O, gadījās, es uz sesto stāvu gandrīz uzkrāju. Oi, cilvēka. Tvai, klau! Mēs arī čūs. Jā. Paskatīties, fucking loks vaļā. Bet es laikam... Ok, mēs ejam. Nāc! Nāc! Ok, es arī kaut ko tev līdzīgs. Ok, paldies, ka noskatījāties. Nospiediet. Laik!
Es neteicu valsts. Neko. Ja to var domāt, tu nofilmāt. Āfu, es domāju, ka beidzas. Te. Nospējušas šo. Arī šo. Tiek mēs tāmajā videoklubā. Tā!